Griežam sēju. Un, tēti! Nu? Vai brīls? Un, jē! Brīls? Vai brīls? A, kur nolik brīls? Kur ir brīls? Māsiņ! Māsiņ? Brīls! Nē, māsiņ nav brīls. Kur? Nezinu, kur ir brīls. Skaties! Nē, es tiek. Tēc filmē tagad. Nu, kā izstāt? Labi? Nu, nu. No, no. Atrad, no. Atrad. Tā, sēnes jāsagriežams smuk. No. Tā, vēl vien. Vēl. Pirms tam sagriezām sīpos jau, varam vēl vienu sīpo sagriezt arī. Tāpatās, ne? Vēl vienu piegriezt. Mēs sagriežam sēnes. Sēnes ir sausas vai viens no slāpja. Ne? Abis. Vēl vienu. Kā vienpusim vēl. Šitā. Daddy! Daddy! Ui, vēlīs! Ui! Kas mums vēl sīpos jāsaka? Sīpo, vēl vienu sīpo, jā? Abis. Vēl vienu maziņu, jā? Mums ir maziņu sīpo. Ko? Labi, šito vēl, jā? Tādā. Vienu sīpo. Iegriezīsim. Būs vienu sīpo. Pica. Garšīgi. Tā. Tā. Sāsu. Mumizu. Tā kā sīpoli svaigi, stipri, labi izaudzēt. Tas nozīmē to, ka ir mīziņa pāniņa. Tā, tā būtu jābūt. Tā būtu jābūt labam sīpolam. Un grūti mizojam. Tā, viņi ļoti. Tikai tāds, nezinu. Plāns papīrs plīst. Vai tāds trausas kaut kas tāds. Nevar. O! O, tagad jāsāk brīlēs.
Nē, abi. Aiziet. Aiziet. Te jāstāk tur. Tur tā pasies tur. Pasāk tagad aiziet. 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 Te, te. Abi, te. Te jāsaka aiziet. Tagad tā. Pielieciet. Un tur saka. Tur, tur. Aiziet. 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 Sīpo. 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 Sastāv. Tā, te. O. O. Bardaks. Sīpo bardaks. Tā, labi. Tas būtu. Kas mums vēl jāsagriež? Paprikā! Paprikā! Kur ir paprika? Teicu atnes. Kur arī palika abis? Nezinu, kur ir paprika. Tādā maisiņā bija.